Re, viss ēters ir te! Šovakar Rīgā 18. novembrī Mazajā ģildē notiks jauniešu kora Balsis koncerts ar tādu zīmīgu nosaukumu Latvijas dzimšanas dienā. Un jāteic, tas būs pirmais koncerts no koncerta cikla mūzika Balsīm un ar savām svētku sajūtām, kuras arī vadītājs Instaterovs, kas ir gatavs dalīties šorīt ar mums. Labrīt! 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 Dubults prieks redzēt jūs svētkos. Un tik kuplā skaitā pie mums šajā valsts svētku rītā. No ar kādām sajūtām Inta modies gan koristi, gan tu? Kā ir šajā valsts svētku rītā? Man liekas, tie pavisam skaistākie rīti, jo apzināties saprast to, ka vairāk kā 100 gadu atpakaļ bija cilvēki, kuriem bija gana spēcīgs taisnas mugurkauls pieņemt ļoti svarīgus lēmumus, lai mēs šodien šeit varētu stāvēt, runāt Latvijas televīzijā, latviešu valodā, un svinēt svētkus kopā. Svētki, protams, ir tas laiks, kad mēs tā īpaši pārdomājam šīs vērtības, kas ir mums, ar ko mēs varam lepoties, bet tādā ikdienas solī. Vai sanāk arī padomāt par to, nu tad cik svarīga mums ir valsts? Es nezinu, es pieņemu, ka koris neļaus man samalot, nu vismaz pirmdienās, piekdienās jaunieši no jauniešu kora Balsis to vien dara, jo mēs tiešām dzīvojam tajā latviskajā garā, cik vien iespējams caur dziesmu, caur valodu un caur šo mūsu unikālo dziesmasvētu tradīciju, jo, man liekas, tā jau arī ir tā sajūta, tā latvietība, ko tu var noķert ikdienā, ka tas nav tikai reizi vai divreiz gadā, bet tas tiešām mums ir ik uz soļa. Ja Latvijā šodien 104 Balsīm, šogad 35. jubileja tiks svinēta un pieminēja jau 150. gadskārtu un nākamajiem vispārējiem latviešu dziesmasvētkiem. Tās domas jau ir arī par to notikumu? Protams, ka ir. Mēs jau gatavojamies un ir jau beidzot arī visiem dziedātājiem visi dziesmu krājumi. Un nākamajos dziesmasvētkos mums būs veseli divi koncerti koriem, kas arī ir lielisks notikums, jo būs atsevišķi tāds vairāk akustiskais, jo estrāde piedzīvos savu pirmatskaņojumu, jo estrāde kārtīgi iedimdēs tikai nākamgad. Tā kā mēs esam ar tādām patīkamām trīsām, gaidam šo lielisko notikumu un esam gatavi mācīties visas 50 dziesmas. Jā, un šovakar mazajā ģildē Balsis skanēs. Tur jau arī Balsis trīsais, un tas saspringums noteikti arī būs šovakar, vai ne? Mums ir, jā, īpaši notikums, jau pieminējot mūsu ciklu, tā kā mūsu jubilēja, mēs esam pasūtinājuši vairākiem autoriem jaunu mūziku, un Andris Sējāns jau mums ir sarakstījis, to mēs pāris koncertos esam nodziedājuši un dziedāsim dažas dziesmas arī šovakar, bet īpašais notikums būs Valta Pūces jaunā mūzika, un būs arī divi pirmatskaņojumi šovakar, un arī pats Valts būs mums klāt, gan spēlēs, gan dziedās, gan arī droši vien viņš trīsēs dzirdot pirmo reizi savas dziesmas kora izpildījumā. Savukārt, ko šorīt dzirdēsim mēs un mūsu skatītāji? Mēs izlēmām, ka mēs dziedāsim to, ko vakarā nedziedāsim. Mēs dziedāsim latviešu tautas dziesmu Skaista mana tēvu zeme, un tā ir no lieliskā uzveduma, kas bija dziesmu deja skan. Un es zinu, ka maijā nākamgad laikam būs vēl mums iespēja tur piedalīties. Un tā bija koristiem mīļākā dziesma no šīs programmas. Skaistā mums.